mēs trīs pilienus iekšā cirtis, slimais aizskrējām uz pirti. Aprīlī, aprīlī, pilieni nav kā līdz šim. Aprīlī, aprīlī, pilieni nav kā līdz šim. No tiem pilieniem vai kas, lieliem maziem jāsmējas, put vai put vai du. Aprīlī ir jāsmējas, nevis kā ir smiec līdz šim, jāsmējas par trim līdz trim. Trim tīrim, trim tīrim, līdz nākamajam aprīlim. Aprīlim, aprīlim, pilieni nav kā līdz šim. Aprīlim, aprīlim, aprīlī, aprīlī, pilieni nav kā līdz šim. Aprīlī.